Man kopumā backgrounds, es nāku no finanšu jomas, no tādas finanšu vadības jomas. Es beigusi Zviedrus, un pēc tam es 15 gadus strādāju ieguldījumu fondā, kas iegulda Latvijas uzņēmumos privāti. Un kopš tā laika es esmu iemācījusies, ka tu nevari pieņemt pareizes lēmumus, ja tev nav datu. Vai ja tev ir nepareizi dati. Un tad, pirmais jau, ko mēs darām, kad man, teiksim, ar manu komandu, ar privātu banķieru komandu vadītājiem katru nedēļu iknedēļas sapulces, kur mēs ejam cauri biznesa rezultātiem, tas ir viens, bet tajā pašā sapulcē vai tajā pašā Excelē, ja vienā tā kā failā man ir dati par biznesa rezultātiem, nākamais mēs par podcastu. Mēs katru nedēļu ejam cauri podcastu statistikai, cik ir Spotify, cik ir YouTube, mums ir salīdzinājums visām iepriekšējām epizodēm, mēs ļoti īstenībā analītiski un zinātniski tam pieejam, un tas ir vēl viena lieta, kas jārē. Mēs tā, es teiktu, zinātniski un nopietni tai lietai pieejam, jo arī, es domāju, ka tu nevari, kā saka, uzlabot to, ko tu nemēri, un mēs tāpēc sekojam līdzi, tāpēc mēs varam redzēt, kā kur epizoda aizgājusi, kas gāja, kas negāja.